Manā gadījumā Hofmans nav tāds dzejnieks krīzē, bet drīzāk tas ir mūsdienas cilvēks, kurš kolekcionē mākslas darbus, un viņam ir problēmas attiecībās ar operas dziedātāju Stelu, kuru viņu pamet paši izrādes sākumā. Un tālāk viņš ceļos kopā ar Niklausu un Lindorfu dažādos, teiksim tā, viņa zemapziņas stūros. Un mūsu gadījumā tas triggers ir Hallucinogen Sands, kurus viņš lieto kopā ar Niklausu un Lindorfu. Un viņi pateicoties tieši dabas augļiem, parādās tāda iespēja ceļot zemapziņā Hofmaņa. Nu, es gribu viņu uztaisīt mazliet komiskāka, lai tā ir tomēr ne tikai drāma un tragēdija, bet arī komēdija. Un mēs arī katrā stāstā mazliet eksperimentēsim ar dažādiem žanriem. Un cilvēkiem būs gan jautri vienā stāstā, otrā stāstā būs skumīgi, trešā stāstā būs izklaidējoši. Un tad, sākumā un beigās ir prologs, epilogs, ar kuru palīdzību mēs skatītājiem iedosim tāds atslēgas pie tiem stāstiem, trīs tiem dažādiem stāstiem un trīs dažādām pasaulēm, īstenībā arī žanriski. Viņi ne tikai stāstziņā atšķirās, bet arī muzikāli atšķirās. Mūsu budžets bija ļoti ierobežots. Skaidrs, ka 60 cilvēkus, gandrīz 60 cilvēkus, četras reizes pārdzirbt būtu diezgan dargs pasākums operas laikā, un no kuras ir diezgan aizņemts visus celienus izņemot Antonijas celienā. Un tad parādījās, manuprāt, ļoti interesanta doma par to ideju, par to, ka kuras varētu būt Hofmans. Un kad es izgāju cauri libretam, man palika skaidrs, ka šis paņemiens nostrādās diezgan labi, jo kuras kādā ziņā Hofmaņa tēlos, viņi izpaudīs kaut kādā ziņā Hofmaņa īstās iekšējās vēlmes un motivācijas, un ko viņš īstenībā grib. Ja, piemēram, prologā kuras dzied par to, ka jādzer vīnu un alu, tad mēs saprotam, ka Hofmans tajā brīdī grib dzert alu un vīnu. Nu, pirmkārt, cilvēkam, kuriem patīk opera žanrs, teiksim tā, otrkārt, cilvēkam, kuriem patīk pasakas. Manuprāt, šī ir pasaka priekš pieaugušiem, un ne tikai, jo tāds vardarbības vai smagas, traģiskas situācijas šajā operā nav, un es nerūdzu nekādas robežas skatītājiem, jebkurš cilvēks, kuram gribas aizmirst par savu pelēko ikdienu, tad būtu labs iemesls atnākt un 3 stundas paceļot Hofmaņa galvā. Starp citu, šis gabals ir varbūt tuvāk muzikāli ir Faustam Guno, ko es taisīju 17. Gadā, bet tīri stilistiski, kā mēs ar dziedātājiem strādājam, man liekas, ka vismaz līdz šim tas viss tā kā atgādina man ik pa brīdiem sevi uz bardziņu.